Saku rūgunti no deviņi žagariņ. No deviņi žagariņ. Sildās Dievs, sildās laima, mana mūža likceiņ. Sildās Dievs, sildās laima, mana mūža likceiņ. Sorry. Mana mūža likceiņ. Etreide viņas dzirkstelītes pret saulīšu uzlākuši. Treide viņas dzirkstelītes pret saulīti uzlākuši. Pret saulīti uzlākuši. Lai sadega nelaimīte, kā uguņa dzirkstelīte. Lai sadega nelaimīte, kā uguņa dzirkstelīte. Kā uguņa dzirkstelīte. Nedzigājuši uguntiņa, tu nezini, ko es došu. Nedzigājuši uguntiņa, tu nezini, ko es došu. Tu nezini, ko es došu. Es tev došu ziediņam, pļavas ziedu kūkumiņ. Pļavas ziedu kūkumiņ. Dedzīgājuši uguntiņa, tu nezini, ko es došu. Dedzīgājuši uguntiņa, tu nezini, ko es došu. Tu nezini, ko es došu. Es tev došu ziediņām, gabaliņu rūdu maizes. Gabaliņu rūdu maizes. Dedzīgājuši uguntiņa, tu nezini, ko es došu. Dedzīgājuši uguntiņa, tu nezini, ko es došu. Tu nezini, ko es došu. Es tev došu ziediņām, avotiņa ūdentiņ. Avotiņa ūdentiņ. Dedzīgājuši uguntiņa, tu nezini, ko es došu. Tu nezini, ko es došu. Es tev došu ziediņām, sarkan dzīpar gabaliņu. Es tev došu ziediņām, sarkan dzīpar gabaliņu. Dedzīgājuši uguntiņa, tu nezini, ko es došu. Dedzīgājuši uguntiņa, tu nezini, ko es došu. Tu nezini, ko es došu. Es tev došu ziediņām, višu medu svākumiņ. Es tev došu ziediņām, višu medu svākumiņ. Višu medu svākumiņ. Man garšo. Es tev došu ziediņām, višu medu svākumiņ. Es tev došu ziediņām, višu medu svākumiņ. Višu medu svākumiņ. Dedzīgājuši uguntiņa, tu nezini, ko es došu. Tu nezini, ko es došu. Es tev došu ziediņām rūdu graudu, ekrīšu graudus. Es tev došu ziediņām riešu graudu vākumiņ. Riešu graudu vākumiņ. Dedzīgājuši uguntiņām. Lai sadega nelaimīte, kā uguņa dzirkstelī. Lai sadega nelaimīte, kā uguņa dzirkstelī. Kā uguņa dzirkstelī. Vai tad dzirkstelī? Nē, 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 nē
bērnā gada vainas. Bet mums vēl ir graudu. Nē, ir vēl viens. Nu, ja gribas paburties, bišķī. Kā tas pats vajag kaut ko pabeigt? Ideja tāda, ka, nu, ja gribas nekāds paņemt tādu kārtīgu sauju, un tad droši vien ir sakrājies, nu, tā kā Jāņi, tas ir tas laiks, kad debes vaļā, tāpēc, nu, mēs ir kaut ko visu, visu varam uzņemt, un, tā kā enerģijas, nu, tam līdzīgi, tad ideja tāda, mēs varam paņemt graudus, un tad ir kaut kādas lietas, ko mums gribas, lai notiek, un kādas vēlošanās, un tā, un tad to mēs varam izteikt, un tad, Skaļa? Skaļa, jā, bet, ja ir privātās vēlošanās, drīkst teikt, tas ir privāti, es to negribu teikt, bet tad visi apkūt man ir kaut kas ļoti privāti, tad mēs tad iemet ugunī to sauju graudu un tad viss pievienojas, iemet ugunī nu sauju vai bišķīt to graudu un sakrot. Es varu iesākt, es jau izdomāju, ka dienu man ir vairākas, vairākas saujas vēl. Vairākas saujas, ko es gribētu. Nē, bet nemet visu uzreiz. Dodiet apkārt un tad es paņemt un tā. Man uz galvas, bet man tās brīles nelīdzēs tiem domēm. Jā, nu piemēram, nu pirmais, protams, ir par šo brīnišķīgo vietu, lai arī, nu tā kā, lai šogad mums ir brīnišķīgs vakars, un, protams, lai nākamu, nu tā kā, brīnišķīga vasara šai jaukai sētai, un nākamu, kad mēs pat varam tikties. Lai to. Sar, mērcē. Nemērc nekā, nekas nav sakrājies. Tagad ir jābar, iekšā un jāsaka, lai to, kur bija vēlēšanās, lai to. Otrais, es, protams, privāti gribu, lai man ir visdraudzīgākie bērni pasaulē, un tam vīram es aizvien vēl papīt. Arī nākam. Lai to. Man ir vēl dīvas. Lai to. Trešā vēlēšanās par to, ka rudnī būs vēlēšanas, tad, protams, es ļoti gribētu, nu, lai uzsap kaut kāds. Labais spēks. Lai uzsap sakarīgi maizīt. Jā. Lai to. Par to noteikti, jā. Jā, lai saskaņa nebūtu. Es, nu, tā kā, mums ir precīzāk. Varētu pateikt, ka es gribu, lai, nu, tā kā, man liekas, ka tu vari nolikt to braukšanas eksāmenu. Jā! Lai to! Ļoti to! To vēl visu nezinu! Nu, davai, lai to, jā. Lai to! Lai to! To ne tikai es pats. Bet visi vienkārši iedomājumies kaut ko savu, un tad rītīgi lai to! Bet vai kaut ko tādu vajadzīgi dzirstu, lai jau ir tā? Ar netālu gaidiņiem. Nu, ir taču visādas lietas, ko mēs gribam, lai to apteiktu. Vienmēr ir trīs, četri. Mums noteikti visiem gribas, lai šovakar top tā, kā šobrīd tas notiek, lai līgas karma nekad nepazūd, un visa lieta notiek tikai citur, nevis šeit. Lai to! Tad mums ir viena lieta, kur es atļaušos pateikt, ka Inesītai tētis ir slimnīcā, un lai to tā, ka viņš ir ārā no tās slimnīcas jau uzreiz pēc Jāņiem. Lai top. Un nu tad tā pēdējā lieta ir tāda, ka mums ir, nu, es saprotu, ka es pilnīgais razbrosu, ko es šobrīd runāju, bet nu, mums pēc divām stundām pievienosies viens cilvēks, kuram pakaļ vēl ir jāizbrauc, tā kā lai to, ka spēju šopēks izturēt līdz tam laikam, lai to. Sergei, palūdzu, lai man dūma nenāk virsū. Top. Paldies. Tas ir sabiedriskajos mēdījos rādājot, jo vienmēr ir jācieš. Ideāli. Jā, protams, man ir sūt. Nu, pilnīgi pretējā virzienā. Nozrādāju. Visi to nevar gribēt. Pat ir dūmi.
Ā, man jau mašīna. Lai to. Ā, Maija jau cilvēks. Lai to. Un... Man vajadzēja vēl tur ar kanalizāciju tik galā. Es domāju, ka tu manu māju. Nē, man jau tur ir. Man būs gan, paldies. Tam nākamajā. Lai šogad pārstošajiem neko žod. Jā, jā. Lai to. Opa! Nē. Nu, kāpēc? Lai dunduri neko žod. O, lai to. O, lai to. Lai visiem priecīgi svārt. Kur tu pīkūt? Viens un nāp, tev visu laiku. Mēs jau 11 minūtes lūdzam to visu. Pārējie visi jau sevi ir galvā, visi sadomājuši. Nu tad atgriežamies uzkodām, dēvīniem. Lai to! Lai to! Lai to! Lai to! Jā, kaut kad mēs varētu kādu skrotinās. Nu, lai visiem vēlēšanās piepildās. Jā, lai to! Lai to! Lai, lai visu vēl. Čau! Jau, bro! Čau! Saniem latvieši tā nemet ugunskarā ēdienu vienkārši. Nu ko? Bet tas, lai to!